Šodien pastāstīšu nedaudz vairāk par augstu skolotāju mācībām. Varbūt vārds skolotājs nav pareizs, bet to varētu teikt vienkārši par cilvēkiem, kuri grib sasniegt ko augstāk, kaut gan tāpat nekas nav jāsasniegt dzīvē. Grib savu apziņu izplest augstākajos līmeņos, kaut gan arī nekas nav augstāks. Bet kuri grib būt lielāka skaidrība un lielāka brīvība no savu prātu. Tad varbūt tie var tagad paklausīties daudz vairāk. Tā lieta daudz ar prātu ir tāda, ka mēs piedzimstam savā ķermenī. Mēs piedzimstam tikai ar ķermeni no sākuma. Ienāk mūsu dvēseli ķermenī un vispārējais, bet mūsu apziņa vēl nav savienota mūsu ķermeni. Cilvēks faktiski ir tā kā, vairāk vai mazāk tā kā robots, kuru iespaido ļoti daudz. Es vienkārši runāšu savos vārdos, lai vieglāk izskaidrot. Protams, nekas nav jāinterpretē, nekas ir vienkārši klausieties un necenšties saprast, tā ir vai tā nav. Vienkārši beigās tas viss nosēdīsies un gan jau kaut kas paliks atmiņā un nevajag darbināt savu prātu, lai cīnītos ar to, vai te ir kaut kas pareizi, vai te ir kaut kas nepareizi, jo tas ir ļoti nepareizi tā darīt. Vienkārši tukšs sižets un tukšs stāsts un tukšs uztver par to, ko es stāstīšu. Tad mēs piedzimstam faktiski tā kā roboti un visu, ko mēs redzam. Cilvēks nekad neredzēs, nespēs izdomāt neko vairāk, ja viņš noredzēs neko vairāk. Mēs esam pārsvarā visas lietas, ko cilvēki jau zina, ir viss tas, kas jau ir bijis atklāts un viss to, ko atklāja, tas, kas jau ir bijis pastāvējis pirms tam. Vienkārši viņi tagad atcerējās to no kaut kāda brīža un salikt to kopā paši pa savam. Bet tā lieta ir, kad prāts vēl nav sasniedz apziņu. Viņš dzīvo visu savu dzīvi tikai autopilotā no dzīves, ko viņam parāda. To dzīvi viņi arī visi dzīvo, piemēram, ļoti daudz jaunieši. Arī manā vecumā viņi dzīvo dzīvi, ko redz pa televizoru, dzīvo dzīvi, ko pasniedz pieaugušie. Dzīvo dzīvi, ko uzliek citi un varbūt to nozīmes ir citu uzlaiku un tamlīdzīgi, bet tas viņa redzes lokas ļoti šaurs. Viņa redz tikai to, kas ir pasniegts viņiem. Viņa nespēja paši atvērt savu redzes loku un redzēt kaut ko vairāk. Bet tas varbūt arī nav slikti īstenībā, bet nekas jau nav slikts īstenībā. Bet vairāk mēs stāsīsim par to, ka par prātu atbrīvošanu vispārībā kā tādu. Un tā pirmā lieta ir, ko daudz māca, ir tas, ka tīra skaidrība un tīra apziņa cilvēkam nāk tad, kad prāts ir ļoti, ļoti kluss, kad prāts neko nedomā un kad prāts neko neinterpretē. Piemēram, ļoti daudz cilvēkiem ienāk galvā ideja, jau varētu šito padarīt, jau varētu to padarīt. Un viņi nezina, no kurienes nāk šī ideja. Viņi domā, ka tā ir viņa paša ideja, kaut gan viņi paši ir ļoti kontrolēti tie cilvēki. Un viņi pat neapzinās, ka tā nav, varbūt viņa paša ideja, ka to vienkārši kāds ieliek galvā. Tas pēcam vienkārši ideja, teiksim, cilvēki ar cilvēku, mēs visi esam saistīti. Un pēcam to viss vienkāršāk ir pateikt. Piemēram, māte savus bērnus ļoti labi sajūta. Piemēram, ja bērnam ir ciešanas, māte arī tajā pašā dienā jūtas ļoti, nu, ļoti slikti un tas arī jocīgi sajūta ir. Viņi pat varbūt var jūs, ka viņa bērnam ir slikti, bet tas ir pilnībā ar visiem cilvēkiem, arī labiem draugiem un sirds draugiem un tamlīdzīgi viņi var just otru cilvēku. Jo vairāk ir tas, ka, piemēram, var apzināt, likt otram just šo cilvēku, piemēram, caur sirdi to var darīt, piemēram, sajūtu sevi ar šo cilvēku. Un tā kā pielaidz klātam emociju, tad otrs cilvēks, nu, teiksim, viņš neko nav aizrāvies, nesporto vai pat tamlīdzīgi, viņš uzreiz to sajūtīs. Viņš uzreiz domās, varbūt tev uzvanīt, varbūt kaut ko tādu. Tad bieži, ka cilvēks kaut ko atcerās, uzreiz tas cilvēks viņam uzvan, un tamlīdzīgi vienkārši tā doma saistās uzreiz ar viņu, un viņš uzreiz to sajūt. Un tas arī viens saikti ir, un tad cilvēki, tie, kas nekontrolē sevi, un ir tāda. Ļoti lielā autopilotā viņi uzreiz uzrunīs tam cilvēkam, uzreiz rakstīs un neapdomāsies un nesapratīs, no kuriem tas avots nāk, tā doma viņam, bet tas ir par kaut ko citu. Tad pirmā prāta atbrīvošana likt saprast to, ka tu neesi ķermens, īstenībā tu pat tāds ķermens kā tāds tavēc mums nav. Un neviena lieta, kas ir riņķī, nezinu, neeksistē. Mūsu prāts grib pateikt, ja mēs skatāmies uz krūzi, mēs redzam krūzi. Ja mums to ir ieborējuši smadzenēs, ka tā ir krūze. Un krūze ir vārds, kas sastāv no dažiem burtiem.
faktiski tam nozīmes nekam nav, nekādas nav, jo tā ir tikai iedomāta prāta lieta. Tas pats ar naudu. Nauda jau uzam neeksistē. Tā ir tikai tāda iedomāta prāta matrice, kas kā visu tiecās un neko nesasniedz, un nesaprot, ka tas nav neeksistē. Tas ķermenis pilnībā ir nobloķējies no apziņas un izpratnes. Viņš iet savu taisno ceļu, teikdams, tā ir krūza, un viss. Tad atnāk kaut kas skolotājs un saka, es neredzu neko tur īpaši. Un tā ir sarkana krūza, ko tur redz. Es redzu enerģijas starvē. Es redzu, ko tu domā, kas tas ir. Es sajūtu, ko tu domā, kas tas ir. Es ar sajūtu pašu. Tagad jau zināk, ka tā ir krūze. Bet, teikdam tā, mēs jau darbinām savus prātus. Mēs vienkārši strīdamies pārsvarā cilvēki, kad baros ir, ne baros, bet, nu, draugu kompānija. Pārsvarā viens ar otru, ar prātiem strīdās. Viens saka, vakar bija saule, 32 grādi manā rajonā. Otrs saka, ne, vakar bija lietus, 32 grādi. Tad trešais saka to, un tad visu laiku nebija tā, nebija šitā, man ir tā, man ir šitā, un paši visu laiku runā ar sevi, prātina savus darbus un savus prātus, un beigās visi ir noguruši, vienkārši viens ar otru apmainās ar savām domām, kā faktiski mazam jēgnā, darbina savus prātus. Tā. Pirmā mācība ir neinterpretēt to, ko tu redzi, ka cilvēks nodala to, ko viņš redz ar domu, kas tas ir. Īstenībā mēs neko neredzam. Mums nevajag uztvert, ka tā ir doma, ko mēs redzam. Mums vajag uztvert, ka mēs redzam to, ko mēs redzam, un vērot, ka tas, ko mēs redzam, ka tas ir, un kā viņš ir, kā viņš pastāv. Un bez nekādām domām, jo ja vairāk mēs domāsim par kaut ko, jo vairāk mēs iesim dziļākā un dziļākā neziņā, un dziļākā un dziļākā matriks būtībā, faktiski no tās ārā būs ļoti grūti izieties, tāpat kā, nezinu, domāt, no kā ir cēlējis cilvēks, un iet, un iet līdz galam, un tad pat arī nerast atbildes, faktiski, esam, tad domā, vispār tāds cilvēks eksistē, ir vienkārši sapnis. Sapnis mēs nemēģinām analizēt, jo mēs domājam, ka tas ir tikai sapnis, bet kāds zin, ka tagad tu nesapnē. Tad tā pirmā tā būtība ir rast sevī klusumu, pirms to es vienkāršāk būtu pateikt, pirms mēs braucam pa ielu, un jūs redzēt reklāmu, teiksim, reklāmu plakātu. Un skatīties uz to plakātu tā, ka tu vienkārši redzi krāsas, un vienkārši vēro, un tas īstenībā tu neredzi neko, un domas nesāk neko lasīt, domas nesāk teikt, jā, šitas ir labs, šitas ir slikts, domas nesāk lasīt, tur ir kaut kāds krēms, vai kaut kāds smaržas, un es nesāk to lasīt, un es vienkārši vēro to. Un pirmais iegūms no šī visas mācības ir tāds, ka prāts ir absolūti klus, absolūti tīrs, enerģija ļoti daudz sāk cirkulēt cauri, un enerģija liek sajust daudz vairāk un liek sajust. Mēs vērojam tagad cilvēku, vispār bez domām, mēs redzam jau, no kurienes viņš nāk, mēs sajūtam viņu vibrācijas, un mēs pat varam redzēt viņu iepriekšējās dzīves, un ļoti daudz ko vairāk. Tikai tad, ja mēs atbrīvojam savu prātu, un necenšamies neko izprast ar prātu, mēs vienkārši vērojam, kas tas ir. Piemēram, tagad tā skatos, piemēram, uz telefonu, neko nedomāju, var jau tā, tādas bildes, tādas vājas skrien cauri, ja viņš no tāds un tāds rūpnīcas ir, ar viņu to un to darīja, un es apmēram sapratātu, ko es gribēju pateikt, un es tā izpratni par to lietu būs daudz dziļāka, un daudz tīrāka, un daudz skaidrāka. Nekā, ja mēs pastāvēs telefonu, pasakām, tas ir telefons. Un tad prasa, nu jā, bet no kurienes viņš ir? Viņu uzražoja. A, kas viņu uzražoja? Ar kur rakstīts ražotājs? Bet, ja tu pastāvēs viņu bez interpretācijas, to, ko tu redzi, tas nav nekas. Viņš par neko nedomā. Tu jau redzi daudz vairāk. Tu redzi daudz vairāk, ko prāts nespēja saprast. Tu redzi daudz vairāk, ko nekad nespētu izdomāt. Tā ir viena no visaugstākām mācībām. Nu, ne augstākās, nekas ir ne augstāks un zemāks. Bet tā ir viena no mācībām, ko daudz skolotāji māca. Prāta atbrīvošanā, ka tev ir jāpārstāj darbināt savus prāts, lai izprast savus lietas.
ir jāsāk, jāiegūst brīvība, lai tu spētu izprast to, ko visums tev cenšas pateikt. Man daudz lielāka izpratne, man daudz lielāka skaidrība par visu noteikošanu. Paldies!